Kungs, ja jums būtu tā iespēja jau ko dāvināt Barakam Obamam, kas būtu šī dāvana? Tas es ir viens no Amerikas prezidentam dāvināt grozu ar Latvijas tomātiem. Jo? Amerikas prezidents arī ir norūpējies par Amerikas bērnu veselību. Viņiem ir lielas problēmas, liekais svars. Un viņš ir teicis, ka bērniem vairāk vajag dot ēst dārzeņus. Tā rezultātā tā, katru dienu Amerikas skolās jāēd eļā vārīt kartupeļu ar kečupu, jo tos tomāti un kartupeļu dārzeņi. Varbūt, ka tā īstā tomāta garša pavērtu Latvijas ekoloģiskiem produktiem Amerikas tirgu, jo galu galā drīz būs brīvās tirdzniecības līgums starp Ameriku un Eiropas Savienotajām valstīm. Kas būtu jūsu rokās kā dāvana ASV prezidentam? Latvijas inovatīvais izgudrojums AirDog, tāpēc, ka Amerikas prezidents ir visnotaļ sportisks cilvēks, un tad varētu uzdāvināt viņam šo ierīci, kas varētu viņam līdzēt, viņa sasniegumus novērtēt, vienlaikus iepazīstinot ar visnotaļ sekmīgu Latvijas izgudrojumu. Ja sakojam šiem doļiem, tad tas jau ir otrais AirDog, ko saņem ASV prezidents jauki. No politikiem viņam... Latvijā. Ko jūs dāvinātu Vladimiram Putinam? Es Vladimiram Putinam dāvinātu sieriņu kārbus. Viņš ir ieviesis aizliegumu, sieriņš garšīgs, viņš vairāk viņus nevar dabūt. Un es viņam nosūtīju. Viņa tās kundze lūdzu. Putinam dāvinātu Sibīrijas bērnu izdevumu krievu valodā. Paldies šajā rītā Dolantiem par cīkstiņu šeit 900 sekundžu studijā, bet kolēģi varbūt man šajā brīdī var palīdzēt ar komentāru par to, cik lielā mērā vienu vai otru no mūsu Dolantiem šajā rītā ir atbalstījuši skatītāji. Un pirms kolēģi iegūst rezultātus, atgādināšu tad mūsu nākamais duels jau pēc divām dienām, tas būs 25. septembris, un varbūt šis ir brīdis, kad mēs varam iegūt skatītāju balsojumu rezultātu. Arta Tāle. Jā, Harald, tieši to mēs arī varam, jo tā balsošana ir bijusi gan saspringta svārstoties pēdējās minūtēs teju punkts punktā, un tad tas pēdējais rezultāts liecina, ka 46% skatītāju, kas zvanīja, savu balsu ir gatavi atdot par vienotības pārstāvi. Jūs Viņķeli, 44% balsu tiek Guntim Belevičam no ZZS, un desmitā daļa skatītāja teica, ka īsti pārliecināts nav bijis neviens viedoklis, kas šodien izskanējis. Tad balsojuma rezultāti pēc šī rīta 900 sekundžu dueļa. Paldies arī Haraldam. Un mēs turpinām 900 sekundes pēc brītiņa plašāk par to, par peļķiem un koku lapām, kas var kļūt liktenīgas autovadītājiem. Jā, par tām izmaiņām, ko jāņem vērā gada laikam mijoties, arī profesionāļu padome autovadītājiem 900 sekundēs jau pēc brīža. Raidījumā Dzintara dziesmas, leģendārā grupa Menuets. Humoram jābūt, mēs esam veci, bet ne muļķi. Grupa, kuras zina, ar ko sākas dziesma. Sācies ar klusu vārdu. Skaties raidījumu Dzintara dziesmas sestdien 5 pārpus 9 kanālā LNT un uzzini, kā veikli ierasties uz nokavētu koncertu. Viens zem flīģe, pāpakš izdien kauri. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu lielu draugu mobilo sakaru operātoru Amigo. Eiro naudas zīmēm ar 23. septembri pievienojas jauna laidiena 10 eiro banknote. Turpmāk apgrozībā būs divi nedaudz atšķirīgi desmitnieki. Atgādinām trīs svarīgas jaunās banknotes drošības pazīmes. Pirmkārt, pretviltošanas josla. Apskatot pret gaismu, redzama tumša līnija, kas iestrādāta banknotē. Otrā izlaiduma banknotēm uz šīs joslas ir nomināla vērtības skaitlis un eiro simbols. Otrakārt, ūdens zīme. Apskatot pret gaismu, jaunajā banknotē ūdens zīme veido nomināla vērtības skaitlis un sievietes portrets. Treškārt, smaragdzaļais skaitlis. Pagrozot jauno banknoti, nomināla skaitlis 10 maina krāsu no smaragdzaļas uz tumši zilu, un tajā vērojams kustīgs gaismas efekts. Arvien aplūkojiet naudu un pārliecinieties par tās īstumu. Tā jūs sevi pasargāsit no viltojumiem. Eiro – mūsu nauda. Īsts starpbrīdis ar draugiem. Ikdienišķa pauze ar kolēģiem.
un pat ierasta sanākšana uz kafijas tasi ar smalkmaizītēm kļūs par svētkiem. Ar prieku cepam 50 dažādas smalkmaizītes un padarām ikdienas notikumus par svētkiem maksimā. Pusdienas ģimenes lokā to pīpašas, ja galdu rotā, pašu gatavots vistas cepetis un īsta uzvaras garša jāizbauda ar gardām uzkodām. Svētki nav īsti svētki bez kopā sanākšanas. Līksmības un tikko ceptas gaļas smaržas. Kā gadiem slīpēta īsta meistarība neviedomājuma bez pieredzes, tā garda maltīte bez labas pašmājvistas gaļas galdā. Ķekava garšīgu katru dienu. Vilkavēja ziņas, pati atpakaļ. Jāizved suns, uzliec uz pauzes. Draudziņ, man liekas, tu pats esi uz pauzes. Nu, iedomājies, tu tādu televizoru varēsi skatīties mobīlajā. Tu gribi, lai es televizoru pēc skatos šitien? Jā, varbūt, jā. Tu saproti, ka tas izklausās? Jā. Jā, tas likās neticami. Tagad tu pats vari noteikt, ko un kur skatīties. Lattelekom televīzija – viena no modernākajām pasaulē. Viss kļūst iespējams. Lattelekom. Wake up, I wanna show you something that starts with coffee cup. Laba diena sākas ar Merild. Lieliska kafija, kas radīta pagatavošanai tieši krūzītē. Nobaudiet jauno Merild. Merild un būs laba diena. Pie tējas divas karotītes katru dienu. Pie melanai var pielikt vienu lielu. Jā, visiem patīk dzīve salda. Lai vienmēr cukur trauks uz galda. Dancukar un dzīve ir saldāka. Lauku ražas labumi Beikalos Maksima. Bet no 23. Līdz 29. Septembrim rafinēta saulespuķu eļļa Sloboda tikai 2,49 € un laimas zemes riekstu šerbets tikai 2,99 € kilogramā. Maksima. Brokastīs pirms lekcijām. Vai vakariņās pēc darba, ikvienam no mums ir savi mīļākie ieradumi. Rolton. Visur tavs.